tālāk, jo gal galā laiks ir un pavasars ārā jau. Tātad šo mums mājas ir projektā Ziedoņa mēnesis, un gan tādā pārnastāvu nozīmē, gan arī, protams, manta Ziedoņa mēnesis. Un Ziedoņa mēnesi grāmatīm pāra Ziedoņa dzeju rakstīs profesora Ausma Cimriņa, un es ceru, ka pēc gada grāmatiņa būs, ja valsts kultūra kapitāla atbalsts būs, tad būs. Bet šodien viņa runās par, laikam, šī gada aktuālāko uzvārdu, vismaz vienu labu saskuzījai par Raini un Raini motīviem vai Raiņa, vienu dienu Rainiņa Ziedoņa dzējā. Labdien, cienīta auditorija. Man ir prieks jūs visus redzēt. Un atliek secināt, ka katrs no jums ir kaut kur redzēts, matīts, kāds varbūt studija auditorijā Latvijas universitātē. Un līdz ar to tas, par ko es šodien runāšu, jau būs dzirdēts tādā vai citā kontekstā. Un patiešām ir Ziedoņa mēnesis arī tiešā nozīmē. Un ar Imantu Ziedoni ir tā, ka par viņu rakstot un mēģinot formulēt tēmas virsrakstus, bieži vien nākas izmantot paša Ziedoņa vārdus, tieši tāpēc, ka precīzāk par Imantu Ziedoni tā kā pateikt neizdodas, un savā ziņā arī aktuālāk neizdodas. Un tad, kad man profesora Kalniņa pastāstīja par šo ciklu Gadu gredzenu literatūrā, kas, man liekas, ir ļoti vērtīga tāda aktivitāte, un piedāvāja Imantu Ziedoni, es, protams, neatteicos, un kaut ko no tā, ko es arī Latvijas universitātē studentiem runāju, es jums šodien pastāstīšu. Un lūk, tātad Imants Ziedonis un šī gada aktualitātē, tas virsraksts Imants Ziedonis, viens piliens Raiņa, ir no dzejoļu krājuma Rekā. Tas, kā jūs atceraties, ir 1981. Gads, kad jau kā pats dzejoļu krājuma virsraksts Rekā, tās pašatklāsmes, arī šī pašatklāsme par sevi, tātad, kas tā kā veido to Imanta Ziedoņa paša dzejas pasauli, tad viņš tā arī saka. Un tajā ir no Raiņa kaut kas klāt. Viens piliens, pārējais viss neno Raiņa. Un šajā vārsmā ir klātesoši arī Imantam Ziedonim aktuālā interpunkcijas poētika. Viens piliens, punkts. Viss pārējais nenorāja. Parunājoties ar jums dažu labu klātesošo, izrādās, ka šī aktualitāte ir aktualizēta arī Facebookā, un kāds asprātis, komentējot šīs dienas sarunas virsrakstu Imants Ziedonis viens piliens Raiņa, esot pajautājis, un kā tad ir, vai tad Ausma Kantāni ir arī viens piliens aspazies? Nu, šādos kontekstos es neesmu padomājusi, bet protams, runājot par Raini, tā vai citādi klātesoša ir aspazija, un, protams, ka Imanta Ziedoņa radošajā biogrāfijā klāt ir arī Ausma Kantāne, kā ļoti izteiksmīga Imanta Ziedoņa dzejas lasītāja. Un, jā, es baidos tā personisko pieredzi iepludinot varbūt aiziet, bet es arī pieķeršos tekstam, un tad es runāšu tikai no teksta. Man gadījās būt vienā 1. Septembrī, 1. Vidusskolā, kad bija uzaicināta Ausma Kantāne, atklāt 1. Septembri un palasīt dzeju. Un tad viņa nāca autori un teica, es jums nosīšu vienu Imanta Ziedoņa dzejoli. Tad viņa nosīja to dzejoli, ģeniāli. Manuprāt, jo dzeju lasīt ir ļoti problemātiski. Ja forsē,
tad, man liekas, ir sliktāk nekā, ja lasa neitrāli. Jo, ja lasa neitrāli, tad mēs katrs to savu nozīmi varam ierakstīt, bet ja forši, bet viņi tā neforsēti, bet perfekti. Un tad, pēc aplausiem, tagad es nosīšu vēl vienu Imanta Ziedoņa dzejoli. Un sekoja aplausi. Un arī pēc šiem aplausiem, un tagad es jums nolasīšu vēl vienu Imanta Ziedoņa dzejoli. Proti viņi nolasīja trīs Imanta Ziedoņa dzejoļus. Tātad katrā ziņā varētu būt arī pavērsta šī saruna tā, radošie tandēmi, spilgtākie intelektuālie pāri latviešu literatūrā, un tad nu būtu Rainis un Aspazie un Imants Ziedonis un Ausma Kantāne. Tā, un tagad gan es atļaušos apsēsties un turēties diezgan tuvu pie teksta. Un vēl es lūdzu Ievai Kalniņai, tad, kad tas laiks iet uz beigām, un tad brīdināt mani, lai tad es beigās atkal atgrieztos un tiešām kopsavilktu, nu kāds ir Gredzenveit kompozīcijā, lai es nonāktu līdz tai vietai savā priekšlasījumā, kur es tiešām citēju, un tajā ir no Raiņa kaut kas klāt, viens piliens, pārējais viss nenorāiņa. Proti tā tad runājot un rakstot par Imantu Ziedoni un viņa dzejas pasauli, virsrakstos nereti tiek eksploatēti dzejnieka paša trāpīgi atrasti apzīmējumi un metaforas. Un viena no tādām spilgtākajām metaforām un varbūt pat ne metaforām ir Imanta Ziedoņa studijām par Raini, apcerēm par Raini dotais virsraksts mūžības temperaments. Mūžības temperaments. Katrs vārds atsevišķi bieži lietots mūžība, un mūžība ir arī viens no Raiņa Dairadas pamatvārdiem. Un temperaments, mēs zinām, arī diezgan bieži lietots vārds, un Ziedonis ir ļoti precīzi satvinājis mūžības temperaments. Tātad šie abi jēdzieni nes sevī spēcīgu semantisko slodzi un norāda arī uz daudzveidīgu intertekstualitātes formu klātbūtni, ietiecoties arhetipiskās psiholoģijas jomā un arī filozofiskās refleksijas jomā, kas būtiski gan Raiņa, gan arī Ziedoņa radošajiem meklējumiem, tātad filozofiskā dimensija. Protams, katram sava laika, Rainim sava laika un Ziedonim sava laika, literāro un intelektuālo strāvojumu un arī diezgan atšķirīgu individuālo māksliniecisko rokrakstu savdabībā. Un runājot par intertekstualitātes formām un šīm literārajām reminiscencēm, īstenībā grēks būtu šeit nepieminēt Ojāru Vācieti un atgādināt, ka mēs atrodamies Ojāru Vāciešu muzejā, ka arī Imants Ziedonis un Ojārs Vācietis, viņiem bija, atļaujos teikt, ļoti līdzīga pasaules izjūta. Viņi smējās un raudāja par vienu un to pašu, bet tātad šī mākslinieciskā, poētiskā reakcija bija izteikti atšķirīga. Ja kā par Imantu Ziedoni, man liekas, precīzi ir teicis Osvalds Kravalis, ka viņa dzejai ir raksturīgs tāds kā emocionālā, ka viņa dzejai ir raksturīgs emocionāla afekta trūkums, ka Imants Ziedonis mūs līdz emocionālam afektam, kā lasītājs necenšas novest, ja? Ka viņš tā ir ļoti iekšupvērsts, bet savukārt Ojārs Vācietis, ja, es tevi tā mīlu, ka asiņu vietā man var tavi ūdeņi ploska, ka savukārt Ojāram Vācietim atkal ir tā spēcīgā šī emocionāla ekspresīvā reakcija. Un tāpat runājot arī par Ziedoni un Raini, ka patiešām vērtības, pasaules izjūta, pasaules sāpe, pasaules prieks, uztveres bēdas, bet, protams, individuālo māksliniecisko rokrakstu, divu spilgtu individuālo māksliniecisko rokrakstu savdabībā. Nu, es esmu atļausies tā domāt, un kamēr neviens neapšauba, atļaušos domāt, ka Rainis un Ziedonis ir spilgtākie 20. Gadsimta Eiropas literatūra filozofiskās domas reprezentanti Latvijā.
viens gadsimtu ievadot, gadsimtu noslēdzot. Jo tā ir, ka tās lielās lietas, viņas tā kā pašas ievadās un pašas noslēdzas. Un patiešām gribas domāt, ka tieši Rainis un tieši Ziedonis ir spilgtākie 20. Gadsimta Eiropas literatūra filozofiskās domas reprezentanti Latvijā, viens gadsimtu ievadot, otrs noslēdzot. Par Ziedoni jāteic, ka viņš ir spilgta radošā individualitāte, arī ekstravagants tāds. Kas dažkārt tautā var izraisīt pretreakciju, jo tāda ekstravagance, nu tāda ir sadzīviski ļoti nērta lieta, ja? Bet neraugoties uz šo Iemanta Ziedoņa ekstravagansi un šo spilgto radošo individualitāti, viņš tomēr ir savā laikā un savā tautā un savā literārajā tradīcijā dziļi sakņots un spēcīgi atbalstot dzejnieks. Un viņa galvenie iedvesmas avoti arī ir Rainis, latviešu poētiskā folklora, no dzejas klasikas arī Jānis Poruks, Eduards Veidenbaums, Kārlis Skalbe, Fricis Bārda, Aleksandrs Čaks. Un es te esmu atnesusi parādīt, kā es viņu esmu nolasījusi, kā es te esmu viņu ar šitām te zīmīšu zīmītēm, Imants Ziedoņa dzejoļu krājumu Taureņu uzbrukums. Jo Taureņu uzbrukums ir viens no literatūras klasikas reminiscencēm, visbagātākais Imants Ziedoņa dzejoļu krājums. Un pie tam viņam tās literatūras klasikas reminiscences ir, varētu tā teikt, diezgan netveramas vai subjektīvi tveramas. Un studenti droši vien atceras, es agrāk vai vēlāk runājot par tām klasikas reminiscencēm, Ziedoņa Dairadē citēju viņa veltīm dzejoli Porukam. Un tā mēs katrs varam mēģināt, kur šeit ir Poruks, kur šeit ir Poruks. Tikai tad, kad visi aizgājuši būs, tikai tad es sapratīšu jūs. Tagad tik daudz masku, tik daudz rotu, ka no jums es nekā nesaprotu. Paies laiks un nomainīsies gaiss. Ja kas paliks, paliks galvenais. Jauns, tik nesaprotami daudz jūt. Vecs es gribu būt. Nu, tas ir Imants Ziedoņa veltīm dzejoles Porukam. Kā jūs redzat, tur netiek eksploatēts vārds Poruks, netiek eksploatēta pat neviena viņa dzejoļu krājuma vai rindas. Es gan nevaru apgalvot, ka kaut ko tu varbūt, ka jūs saklausījāt no Poruka. Ja? Jauns tik nesaprotami daudz jūt, vecs es gribu būt, kaut gan Poruks jau nemaz īsto vecumu īstenu vecumu nepiedzīvoja, kā jūs zinat. Lūk, tātad šīs intertekstualitātes formas Imanta Ziedoņa Dairadē patiešām ir daudzveidīgas. Un arī veltījuma dzejoļu formā, un arī Raiņa gadījumā, protams. Imanta Ziedoņa mūžības temperamentā ir apkopotas apceres, kas ir pirmā apcere jau no Garainis, kas veicina vārīšanos, pat no 60. Gadiem. Pēc tam no viņa priešlasījuma cikla Latvijas universitātē mans Rainis. Nu, viņam bija šī tendence, ja ne privatizēt, tad personificēt. Viņš ļoti spēcīgi juta, Imants Ziedoņš šo vajadzību personificēt, jo kas ir bezpersonisks Rainis un kas ir bezpersoniska tautadziesma. Nu, lūk, un tad viņam bija tas priekšlasījuma cikls Latvijas universitātē mans Rainis un tautas dziesmu kopojums ar virsrakstu manas tautas dziesmas. Nu, lūk, un tad mans Rainis, šīs apceres, nāk klajā ar virsrakstu mūžības temperaments. Un ir redzams, ka mūžības temperamenta virsuzdevums ir Raiņa, ja varētu tā teikt, rehabilitācija. Atbrīvošana no padomju ideoloģiski estētiskajā mītā kanonizētā proletariāta dzejnieka, atbrīvošana no sociālistiskā realisma
ideologa un praktiķa, kāds viņš bija pataisīts tajā publiskajā diskursā. Bet atkal no vienas puses, ja mēs paskatāmies vārda proletariāts un prolets etimoloģija, jūs zināt, ko tas nozīmē? Prolets tā kā atvases, tā kā jauni dzieti, tā kā ar to domu, ka proletariāta nošķiras cilvēki neko citu aiz sevis nevar atstāt kā vienīgi proles, tas ir bērnus. Un īstenībā, nu, gan Imants Ziedonis, gan Rainis ir sava veida intelektuālais proletariāts, kas var zaudēt tikai savas važas. Ja? Un šī ziņā, to diskutējot ar to jēdzienu proletariāta zinieks, tad es varu arī atļauties atgādināt, ka Kārļa Vērtiņa, kuram ir šis skaistais dzijolis par Faustu, Raini un Aspaziju, tāds veltījuma dzijolis viņa dzijoļa krājumā, es, ka viņam ir moto, šim dzējoļu krājumam viņš ir līdzis moto, nevis tev pamatšķira, kas izaugs, jutīs, pratīs, izvedīs līdz ļauns un sāpes ļaužu dvēselēs dzīs, ka Kārlis Vērtiņš tā tad ir uzlīdzis moto tev viduššķira. Un kas tad ir tā viduššķira? Tā jau ir tā. Tā izglītotā, kam vajadzētu spēt un arī spēj to nomenidžēt savu dzīvi bez zakšanas. Ja? Un tas, par ko tagad runā, kas ir visvairāk apdraudēta. Ja? Nu, bez tādas valsts izzakšanas, teiksim, liela mēroga valsts izzakšanas. Nu, kam nav tās dziņas, tā viduššķira, nu, kam nav tās dziņas vai ne tādas. Un tātad Kārlis Vērdiņš raksta, jā, moto vietā liek, tev vidušķira. Nu, un tad mēs varam tev vidušķira, kas izaugs, jutīs, pratīs, izvedīs. Tātad, akcentējot Raiņa Dairades taisni to laikmetīgo un pārlaicīgo satvaru, mēģinot atbrīvot viņu no tā laika terminoloģijas, no tā profesionālā žargona, kādā par Raiņu tiek runāts tādā bla stilā, ko visi jau un ko nozīmē šis mans bla, nu tas jau arī bla, ja? Tas ir arī no Eiropas pārņemtais bla. Tātad Ziedonis raksta, Rainis nekļuva vecs. Veca kļuva patiesība ap viņu. Ja mēs būtu mazliet jaunāki garā, mēs redzētu, ka Rainis vēl iet. Tā ir tagadnē, kurā ir mūžība pašlaik. Jūs padomājat, kā Imants Ziedonis arī struktūrē to tagadni. Tagadne un tas mirklis tagadnes, kurā ir mūžība pašlaik. Un to no savas pieredzes varu teikt, un tā esot bijis arī ar Imantu Ziedoni, ka teikumu veca kļuva patiesība ap viņu, redaktori ir svītrojuši, un man arī redaktori laboja. Tur ir drukas kļūda, veca kļuva patiesība par viņu. Ir jābūt veca kļuva patiesība ap viņu. Ziedonis teica, veca kļuva patiesība ap viņu, es tieši to gribu pateikt, ka ap viņu. Un cik grūti ir to savu patiesību jauno citādo diskursīvo, ja visapkārt ir veca patiesība. Ja? Un tad nekas cits neatliek, kā dzēniekam nu, drusciņ tādu jocīgo tēlot, vai kādas bija tās Imants Ziedoņa poetiskās stratēģijas, vai tādas, kā bija Ojāra Vāciešu poetiskās stratēģijas. Tātad, tā ir tagad nekurā ir mūžība pašlaik. Meklējot Raiņa darba filozofisko centru un atbildes uz sev būtiskiem jautājumiem, Ziedoņa uzmanību saista galvenokārt Raiņa drāmas spēlē un dansoja Zelta zirgs, Uguns un Nakts, Jāzeps un viņa brāļi, tātad šo simbolisko tēlu un dramatiskā konflikta filozofiskie aspekti. Cēloņsakarības šo dramatisko konfliktu un simbolisko tēlu un arī mistiskā ambivalence. Jo īstenībā simbols, simboliskie tēli, nu, mēs varētu sagaidīt, ka tas ir kaut kas salīdzinoši viennozīmīgs simbols, tiksim, tā kā ceļazīme, braukt pa labi vai braukt pa kreisi, bet tātad Imantam Ziedonim ir tātad šo simbolisko tēlu, filozofiskie aspekti un īstenībā ambivalence, nevis viennozīmība, bet tieši ambivalence.
Ziedoni nodarbina un iedvesmo nevien Rāņa dzejas motīvu, bet arī drāmu personāžu sevišķi, un tas atkal ir Imanta Ziedoņa raksturojums, kā viņš raksturo personāžu, ja? Drāmu personāžu, garīgā un intelektuālā spēka raksturi. Garīgā, un viņš saka, Rāņa garīgā un intelektuālā spēka raksturi. Un tātad Ziedoņa prāta, tie Rāņa garīgā un intelektuālā spēka raksturi, tie izcilākie ir, vai vienu no izcilākiem ir Tots un Spīdola. Garīgā un intelektuālā spēka raksturi. Es viņu Antiņš kaut kā Ziedoni ne tik daudz, bet Tots un Spīdola citēju. Un pirms es citēju, jums gribu teikt, ka šīs lekcijas konspekts bez tām liriskajām atkāpēm un pie viena arī pareklamēt ir atrodams šajā grāmatiņā, rakstu krājumā, Latviešu pamattekstu pētījumu sērijā, Imants Ziedonis, piedarības meklējuma brīvības treniņš. Es varbūt pie viena arī izmantošu iespēju pareklamēt šo grāmatiņu un paskatīties satura rādītājā, kas tur vēl varētu būt interesants par... Padodiet apkārt. Vēl varētu būt interesants par Imantu Ziedoni. Citēju. Tots man kļuva par lielo dzīves mīklu. Kas tas ir pa cilvēku, kura trīs asins lāses mēs nevaram atsvērt? Kā viņš īsti apvieno šīs trejas dziesmas, trejas dzīves, to, kas bija, to, kas ir, to, kas būs mūžībā? Un ar ko īsti cīnās Tots? Ar kungu? Ar velniem? Un kāpēc streigalvis velns ir tik lojāls pret Totu? Un ko nozīmē Tota līdzība velnu dēlam? Un galu galā, ko Tots uzvar? Un ja uzvarēs, kāpēc mirst? Un te atkal ir tā Imanta Ziedoņa savdabīgā leksika, iedomājieties visu to... spēlēt, dansoju to Elles interjēru, iedomājieties to Elles interjēru, un viņš pasaka, kāpēc ir treigalvis velns tik lojāls pret Totu. Teiksim, ka to Elles esamību raksturo tādā juridiskā terminologijā lojālitāte valstī, Imants Ziedonis atrod to savdabīgo vārdu, tātad treigalvis velns ir lojāls. Es domāju, vai kā varētu treigalvi velnu raksturot, bet piedēvēt treigalvim velnam lojalitāti. Nu, lūk, un tā Imants Ziedonis mūs nereti pārsteidz. Rāņa Spīdola, domājot par šiem galīgā un intelektuālā spēka raksturiem un tieši Spīdolu, lasīju Rāņu Ugunu un Nakti un domāju tāds apkopojošs kāds raksturojums, kas tad ir Spīdola Rainim, nu kas ir Spīdola kāds. Mēs varam saviem vārdiem tur izskaidrot, pastāstīt, ko visu Spīdola simbolizē, ka Spīdola ir Latviešu Fausts, ka Spīdola ir Latviešu Fausts, jūs esat dzirdējuši tādu versiju, ka Spīdola ir Latviešu Fausts, tostarp citu saka Trimdes literatūras zinātniece Aija Priedīte, viņai ir tāds negaršs raksts. Un vēl es atceros, cienījumā pasniedzēja Vilni Ekvalu, tad, kad es viņam jautāju, bet kur mums ir, vai mums tiešām nav nevienu, mēs runājam par to faustisko dziņu, vai mums tiešām nav nevienu faustiska tēlu. Un zinat, ko man Ekvalds atbildēja? Nemeklē biksēs, meklē brunčos. Nemeklē biksēs, meklē brunčos. Nu, un tad arī viņš tā kā vedinājuši to Spīdolu. Ja? Viņš tā kā vedinājuši to Spīdolu puses. Nu, lūk, un no Rāņa Spīdolas raksturojumiem es atradu sekojošu. Visas dzīvības degošā dvēsle. Tātad Rāņa Spīdola, šeit citēju Rāni. Rāņim Spīdola ir visas dzīvības degošā dvēsle. Un Rāņa mūžības temperaments ziedoniskā tvērumā vistiešāk arī saistās ar Spīdolu. Ar vispretrunīgāk veido to simbolisko tēlu, kas Ziedoni, kā jūs zināt, ir provocējis nevien mūžības filozofiskai refleksijai, bet arī spīdolisku vērtību mērķu centienu iedzivināšanā Latvijas sabiedrībā, iedibinot Spīdolas dienu, Spīdolas balvu, Spīdolas fondu.
Un īstenībā jau ar pirmā dzejoļu krājuma zemes un sapņu smilts ievad dzejoli, par dzeju un kartupeļiem iezīmējas Imanta Ziedoņa dzejas cilvēka vertikāle, augšup, lejup, augšup, lejup, šī kustība starp zemēm, debesīm un zemi, debesīm un zemi, šī kustība starp debesīm un zemi. Un man gan nav līdz, bet man ir Imanta Ziedoņa ieraksts tajā pelēkajā mazajā grāmatiņā Mūžības temperaments, un tur viņš šo savu augšup, lejup, augšup ir konkretizējis vēl sekojoši ar savu roku ierakstīdams. Smalko ar rupjo, cildeno riebīgo, augšup, lejup, augšup, smalko ar rupjo, cildeno riebīgo, augšup, lejup, augšup. Un tātad spiedo savā ziņā kļūst par vienu no šiem galvenajām vertikālēm augšup, lejup, augšup apritē. Ziedonis savā jaunradē izdzīvo un arī dekonstruē Raiņa drāmu šo simbolisko realitāti, to skatot aktuālās tagadnes sociālajā kontekstā un arī tādā cilvēciskajā personiskajā pietuvinājumā, akcentējot katra paša aktīvās klātbūtnes un apziņas dzīves, apziņas aktivitātes nozīmi, nācijas simboliskā kapitāla apjēksmē un veidošanā, kas lielā mērā tā kā būtu spīdoli. Un te es citēju, uzreiz teikšu, Imantu Ziedoni no runas spīdolas dienu uzrunas Daugavpilī. Vienības namā 1990. Gada 2. Februārī, cik viņš ļoti jūt to kontekstu, kur viņš runā, kas ir tie klausītāji un uz kādām stīgām vajadzētu uzspiest, lai to spīdolu tā kā iebarotu, pietuvinātu tai auditorijai. Citēju, spīdolu veido mūsu pārliecība. Spīdola ir veidojama. Šodien mēs redzam, kā vēsture iziet savu grēksūdzi. Un spīdola šai grēksūdzē iegūst daudz ko no dievmātas vaibstiem. Es citātu turpinu. Spīdola ir tik, cik mēs to jūtam. Spīdola ir tik, cik mēs to jūtam sevī. Tad nemeklēsim šajās dienās. Vismaz šajās pāris dienās nemeklēsim spīdolu citātos, bet mūsu draugos, kaimiņos, mūsu stiprajā jušanā. Redziet, cik viņš demokrātisku uzdevumu saprot, ka tā jau varbūt nav, nu tur no Rīgas daži intelektuāļi ir aizbraukuši, bet nu varētu būt, ka tur ir normāli vienkārši tauta atnākusi. Un tātad meklējiet viens otrā, ieraugiet, nenonīciniet. To kaut nelielo, varbūt spīdolas, ko dzirkst, bet ir kas katrā no jūsim. Un vēl iedomēties, nu kas tad ir, viņš pasaka īstenībā citāts. Sākumā viņš pasaka, nu spīdola jau Rainīma, drusku tāda kā velna māte, ja tur no pumpara paņemtā gatava, jā, tu slodis kād. A viņš pasaka, ka spīdolā ir dilmātas vaibsti. Un te Ziedonis pasaka Latgalē, viņš zina, kur tas ir jāpasaka, ja, ka spīdolā ir dilmātas vaibsti. Un te arī tā viņa tēla velna ambivalence, ja. Kāpēc Tots ir tik līdzīgs velna dēlam? Nu, tā. Imants Ziedonis uz riska robežas, tātad, nu, neapgānīt, neaptraipīt šos mūsu nacionālos simbolus, atļaujas tādā veidā. Nodevējis Raiņa mākslas ideju pasaulē. Ziedonis atgādina, ka, citēju, Rainis nekā nespēja palikt tikai savā dzejnieka vientulībā un tīrskaņā. Visu laiku viņu no dzejiskās nirvānas rāva ārā sabiedriskās tieksmes. Dzejiskā nirvāna un sabiedriskās tieksmes. Un redziet, kā tas ir, ka ar mūsu tiem izpētes un refleksijas objektiem, nu ir kaut kas ļoti tāds saistošs, ja, vismaz apziņas līmenī, jo to pašu
ko Ziedonis ir teicis par Raini, mēs ļoti lielā mērā varam pateikt par Ziedoni pašu un Raini vietā šeit ielikt vārdu Ziedoni, ka Ziedonis nekā nespēja palikt tikai savā dzinieka vientulībā un tīrskaņā un visu laiku viņa no dzejiskās nirvānas rāvārā sabiedriskās tieksmes, jūs taču zinas. Tur bērns lauks sētā un diškoku atbrīvošanu. Un pat Saeimas deputāts un kas tikai vizien un arī tur teiksim kinoscenāriju veidošana, cik viņam ļoti svarīgi bija šī komunikācija ar sabiedrību, cik ļoti svarīgi viņam bija tā komunikācija ar tautu. Un tātad šis secinājums visā pilnībā attiecināms arī uz Ziedoni paši, jo sabiedriskā un sabiedriska politiskā darbība ieņem nozīmīgu vietu arī visā Imanta Ziedoņa dzīves gājumā. Tomēr pirmkārt Imants Ziedonis ir un paliek izcili talantīgs dzejnieks. Un viņa mūžības temperaments tomēr vispilgtāk izpaužas tieši viņa dzejiskajā nirvānā, viņa dzejas un dzejprozas tīrskaņā, dzejas un dzejprozas tīrskaņā, kas sabiedriski politiskajai pragmatikai tomēr nepakļaujas. Kas sabiedriski politiskajai pragmatikai tomēr nepakļaujas. Šodienas kultūras zīmēs paskatījos, atvainojos, neesmu to igauņu izcelsmes somu rakstnieci, kurai virsrakstā tātad ir virsrakstā par apcerē par viņu, ir likts, kā tur bija literatūra, vienmēr ir politika. Ja? Nē, nu vārdu plašāk jau nozīmē, jo viss ir politika, bet tomēr nu, sabiedrības politiskai pragmatikai tomēr nu, tāda dzeja. Nepakļaujas, jo tas ir kaut kas, jā, spontāni dzimis un pēc tādām pašais starpdzības stratēģijām, jo politiskā domāšana tā vienmēr ir politiskā konjunktūra, bet tas nav, tā nav konjunktūra dzēja, nekad nav konjunktūra laba dzēja, jā, un tu vari tieši negribēdams no savas zemapziņas vai apziņas dziļākām dzīlēm kaut ko tādu ielikt, kas īstenībā ir pilnīgā pretrunā ar taviem racionāli izsvērtiem politiskiem uzskatiem. Ka tas var būt pilnīgi pretrunā ar taviem racionāli izsvērtiem politiskiem uzskatiem, un tādā ziņā jau dzeja ir tas ļoti īpašais un patiesais skatījums uz cilvēku dzīves, pasaules dzīves vērtībām, ko citādā veidā nemaz nevar iegūt. Kā to, ja Visenis pamanīs un 70. Gadu Ziedonim veltītajā portretesejā piena gaismā sev labvēlīgā tumsā akcentē dzejnieks Jānis Peters, citēja Peteru, lielajam vairumam Imants Ziedonis pieder pa daļām. Kā Rīga, kad neesam bijuši tās dominantē, vai jās vācieti šeit, Pētera baznīcas tornī. Un, nu, īstenībā jau visas lielas personības pieder pa daļām, visiem, un tas ir pat normāli, pat pētniekiem pieder pa daļām, un, zinat, un sevišķi pētniekiem pieder pa daļām, un tas pat pieder tā kā pie labā toņa, ka pētniekam pieder pie daļām, jo nevar taču būt speciālists par visu. Pētnieks nevar, bet dzejnieks var. Jūs redziet, kā dzejnieks var izfiltrēt, ja? Šo ģeniālo frāzi mūžības temperaments un būt kompetents par Ziedu, par Raini kopumā. Un tā ir tā literatūra filozofiskā dimensija, kas, protams, vienmēr ir riskanta. Ja? Un tas pētnieks, kas pragmatiski ir nodomājis par savu krēslu vai sabiedrības attieksmi vai ko, nu tas tā literatūra filozofija piedošana arī tā kā vai Zenta Mauriņa vai vēl kāds, kas atļāvās tā, drusku palaist. Jā, starp citu Ziedonim arī ir esēja pa Konstantīnu Raudim un Zentu Mauriņu. Un tur viņš saka, starp citu, ka Zenta Mauriņa bija brīvāka, viņa laida bez aizturas. Tā, jā, nu lūk, kur mēs nonākam, bet tā kā es labāk, ziniet, es turās pie teksta tieši tāpēc, lai es nekontrolētu, nesāku kaut kādās tādās kontekstos runāt un tad var pazust tēma. Tātad, tas bija Peters, ka lielam vairumam Imants Ziedonis pieder pa daļām, un tad viņš tajā ģeniālajā esejā arī nostāsta, pa kādām daļām pieder katram Ziedonis varētu nodarīt, un starp citu sievietēm foršs vīrietis. Citā kontekstā par Ziedoņa personības unikālo daudzpusību, un ka tieši katram un kā labs savs Imants Ziedonis raksta arī akadēmiķis Jānis Stradiņš. Akadēmiķis Jānis Stradiņš,
Nu, es pieņemu arī viens no tādiem šodien ievērojamākajiem lasītājiem un akadēmis Jānis Stradiņš ar uz Imanta Ziedoņa 80 gadu jubileju. Tajā veltījuma grāmatā, kas man nav līdz manas Ziedonis, ir savu apceri publicējis. Ziedoņa dominantas meklējot, nākas jautāt, kas ir ziedoniskais Ziedonī. Viņa dzējai specifiskais poētiskais saturs un vēstījums. Tomēr pirmkārt dzējai specifiskais saturs un poētiskais vēstījums. Kaut gan mēs zinām, cik ļoti svarīgi ir pateikt nevis ko, bet kā, bet tomēr šis specifiskais poētiskais vēstījums. Un tā mums svarīgā ziņa, ko mums ir atstājis dzējnieks. Un šajā sakarā atkal varbūt viena tāda liriska vai prozeiska atkāpe Raiņa gada sakarā. Domājot gan par Aspazijas iestudējumu, Jaunajā teātrī, Rīgas Jaunajā teātrī, gan arī dzen par Raiņa sapņiem Nacionālajā teātrī. Cik dīvaini, ka nevienam režisoram tā kā nav bijis pa spēkam vai nav iedvesmojis, lai uzvestu kādu no Raiņa drāmām. Lai mēs izjustu, kāds tad ir tas Rainiskais vēstījums. Kāds tad ir tas Rainiskais vēstījums un kāds tad ir tas Aspazijas vēstījums mums šobrīd dramatiskais viņu piedāvātais vēstījums. Ja? Bet mēs tur, nu, drusciņi pārvarzēju, tur vienam ir Raina no Aspazijas Guptā un citiem atkal tur tie Raiņa sapņi. Protams, neapšaubu šo veikumu, šos veikumus, bet tiešām, nu kas tad ir tā ziņa? Kas tad ir tā ziņa? Nu tas, ka Rainis sapņoja, jā, un jā, tā ir tā ziņa. Vai piedošanas te drusiņi tā? Jā. Tā tad Ziedoņa dominants meklējot. Nāks jautāt, kas ir ziedoniskais Ziedonī, viņa dzējai specifiskais poētiskais saturs un vēstījums mums svarīgā ziņa. Tāpat arī varētu jautāt, kas tad ir tie ziedoniskie receptori mūsos? Kas tad ir tie ziedoniskie receptori mūsos? Vismaz tajā lasītāju daļā, kam Ziedonis ir autoritāte. Nu, teiksim, manas paaudzes un iespējams, ka te vēl arī paaudzēs aiz mums, kas tad ir tas Ziedoņa dzejas tas specifiskais vēstījums? Ja dzējnieku teiktais un rakstītais vārds, sākot jau ar pirmajiem 60. Gadu dzējoļu krājumiem, es atļaušos tos nosaukumus virsrakstu dzējoļu krājumu arī atgādināt Zemes un sapņu smilts, sirds dinamīts, motocikls, es ieju sevī, agrīnie dzējoļu krājumi, un tad caur smagajiem brieduma gadu līdzsvara meklējumiem. Ak, Dievs, cik imantam Ziedonim ir smagi šie brieduma gadu līdzsvaru meklējumi. Dzējoļu krājums kā sveci tegredz, atkal Dievs ar vēnu man dvēsli tirgo, man labvēlīgā tumsa, caurvējuši epifānijas poēmu par pienu, un 80. 90. Gadu rekā taureņu uzbrukums, salīdzinoši tādas vieglprātīgas un vieglas atsauksmes. Nu, rekā, nu, taureņu uzbrukums. Nu, kas tad tie taureņi tādi tur lidinās? Kaut gan Rainis ir viens no lielākiem latviešu taureņiem, kā saka Imants Ziedonis. Un vēl Imants Ziedonis saka, ak, Ziedu, ak, taureņus jūs sevī nenobendējiet. Taureņiem tik savādiem pilns gaiss. Laikam neesmu te vienīgais. Un tas salauzītais lidojums gan jau vēl te kādam ir no mums. Gaiss pilns taureņiem tik savādiem, jums nav jāgribit nekas no tiem. Gan jau virs tām rētām, kuras dzīs, viņi debesīs to ierakstīs. Nu un redz, kā atkal Ziedonis ar to taureņa tēlu arī tā kā Rainī ierakstās, jo viņam Rainis ir viens no lielākiem latviešu taureņiem, un šis dzejolis sāks ar vārsmu taureņiem, tik savādiem pilns gaiss, laikam neesmu te vienīgais. Tātad viņš arī uz to savu lirisko esto taureņu salauzīto lidojumu attiecina. Jā,
Un tā tad it kā viegli, tāvriņu uzbrukums viegli, un turpat tur pusgadsimta ilgumā ir guvis tik spēcīgu rezonansu un atbalstu literārajā vidē, gan arī ārpus literārās telpas sabiedrībā kopumā tik plašu rezonansi. Un domājot par šo talantīgo intelektuālo domātāju Vitu Matīsu, ka kā nu tā Nacionālā bibliotekā tā ziedoņa zāle tur, un tad varbūt, ka tomēr vajadzēja diskutēt. Man liekas, ka katram laikmetam tomēr ir jāiezīmē savas dominantes, un Rainis jau ir diezgan iemūžināts. Jā, ir ļoti daudz, kas Raiņa vārdā nosaukts, bet ziedoņa pagaidām nē, un tā, jā. Bet, protams, mēs vienmēr varam diskutēt. Kaut kas jau laikam būs jālaiž ārā. Nu, to, ja jūs zinat, ka mulcinoši dāsne ir Imanta Ziedoņa dzejas liropekas un dzejprozas tematiskā daudzveidība. Mulcinoši dāsna, tā tematiskā daudzveidība, meklējot spilgtākos motīvus un poētikas īpatnības, ak, Dievs, to motīvu ir bezgalīgi daudz atkarībā no tā, kādā kontekstā mēs Ziedoņa dzeju lasām, un līdz ar to arī tā saturiskā kapacitāte, ko mēs katrs ielasām atkarībā no savas apziņas pieredzes, ar ko mums saistās. Ar ko mums saistās, jā, nu tad, lai tur paliek tas viss tā. Jā, bet es esmu citējusi to Oksfordas vārnīcu, to gan es tad laikam to beigu daļu tomēr nocitēšu, ka valodas un esamības attiecību totalitātē par to, kas ir dzēja, jā. Dzēja ir mūžīga cīņa ar ordināras, vienmēr kārtībā esošas valodas spiedienu un vilinošo varu falsificēt pieredzi vienkāršu ļenganu klišeju veidā. Kad dzeja ir tā cīņa ar to ordinārās vienmēr kārtībā esošās valodas spiedienu un vilinošo varu falsificēt pieredzi vienkāršu ļenganu klišeju veidā. Ja? Nu, teiksim, šī pieredze, tāda vispārinājuma, kas varbūt savā veidā ir arī klišejas, kas nu, publiskajā diskursā tas ir neizbēgami, bet dzeja var atļauties. Ja? Dzeja var atļauties, zinot, ka mainās realitāte un meklējot tātad šai jaunai realitātei, jaunajām izjūtām izteiksmes veidu, ka dzeja var atļauties eksperimentēt. Un šajā aspektā Imants Ziedonis ir kaismīgs cīņas dzejnieks visa savu radošā muža garumā. Ja? Un vismaz intuitīvi šajā ziņā viņam bija daudz sabiedroto, nu, teiksim, par to dzejas valodu, par dzejas valodas modernizāciju. Bet Ziedoņa dzejas nedraugi un pretinieki tādu bija daudz, ja mēs paskatāmies kaut vai Imanta Ziedoņa rakstus un pirmās recenzijas par Imanta Ziedoņa netrūka arī Imantam Ziedonim nedraugu. Tātad runā tātad citā valodā un darbojas pavisam citās frontes līnijās, no kurām jau 70. Gadu dzejā Imants Ziedonis atkāpjas. Viņš atkāpjas no šī publiskā diskursa, no šīs, varētu teikt, politiskās, laicīgās patiesības un melu konfrontācijas, ko turpināja Ojārs Vācietis un Visma Belševica. Viņa īstenībā līdz pat 90. Gadu beigām tātad turpināja šo cīņu ar vēdzinavām vismai Belševicai dzejolas mužīgie Don Quixote, ja? Bet Imants Ziedonis viņš totāli izslēdz, viņš vispār ignorē šito diskursu, ignorē, viņam nav vispār. Ziedonis sociāliskā realisma normatīvās estētikas dzejas standartus lauž nevien tikai leksikas, bet arī sintaksas un morfoloģijas līmenī, spēcīgu semantisko slodzi, deliģējot arī partikulām, saikļiem, interpunkcijai, un dzejnieks savu domu nevis definē, laužot tos standartus, bet tēlo, un īstenībā šādā poētisku disertāciju veidā, poētisku mini disertāciju veidā īstenībā diskutē par tajā sociāliskā realisma poētikā iedzīvinātām atžgārnībām, varētu teikt pat neiedzībām. Zinātne definē, Imants Ziedonis metaforiski tēlo. Viņam ir, nu teikt, piemēram, jā, nu es atkal aizsteidzos drusku notikumiem priekš, es jau runāju par nākamo, bet te vēl man ir paliek nenorunāts, proti par šo Imanta Ziedoņa norobežošanos no
šajā politiskajā dienas kārtībā aktuālajiem jautājumiem. Piemēram, citāts no Dzejoļa ar virsrakstu jo, kur viņš šo jo no Dzejoļa cikla saikļi, viņam ir Dzejoļa cikls saikļi, viņam ir arī Dzejoļa cikls literatūras teorija, viņam ir tāds Dzejoļa cikls, kas gan tiek nopublicēts rakstos, krājumos nepublicētajā dzejas sadaļā, bet viņam ir, nu, piemēram, par saikli jo. Es negribu citēju tātad no šī cikla, saikļi Dzejoļa ar virsrakstu jo. Es negribu būt nevienam jo, lai katrs nāk, kur grib no kura no, ko grib, lai dzied, lai iet, kur grib, lai ar, lai nospļaujas uz jo. Ja vien viņš var. Un tas ir iekavās, ja vien viņš var, bet ļoti būtiski, lai nospļaujas uz jo, ja vien viņš var. Nu, un te es esmu citējusi šo domu, taču dzejas tekstā notiek otrādi, tas akcentē palīk teikuma domu, respektēt realitāti un apjēgt izsvērt šo jospiedienu un katram savu pretestības spēju samērus. Un šādā kontekstā Ziedoņa vēstījums sasaucas ar viņa paaudzes igauņu dzejas metra Jāņa Kaplinska par nevar darbīgās pretošanās ideju nesen sacīto, es citēju Jāni Kaplinski. Inteliģence ir arī spēja pielāgoties. Ne tikai, bet arī. Un bija situācijas, kur mans Ziedonis idejas vārdā pielāgojas, viņš ir kultūra kapitāla fonda, toreiz kultūras fonds. Ja viņš stājās kultūras fonda priekšgalā, jā, kas arī bija tās vecās ideoloģiskās sistēmas iedibināta institūcija, bet viņš atrada veidu, kā to darīt pa savam. Iedomājieties, ja kultūras fonda priekšgalā būtu nostājies kāds neziedonis, jā. Tas būtu pilnīgi cita institūcija. Par literatūru teorētiskās domas, kas smaka sociāliskā realisma normatīvās estētikas valodišņa augos atbrīvošana, tātad Ziedonis iestājas konsekventi jau 60. Gados, piemēram, ciklā literatūras teorija, kur Dzejoļa tēma radošā krīze, dzejas kaujinieciskums literārā konsultācija, kas, kā jau teica, tā laika Dzejoļa krājumos dienas gaismu ieraudzīt nevarēja. Nu, un tad tas Dzejoļas literārā konsultācija. Kā Imants Ziedonis tiešām maina kontekstu, lai atbrīvotos no profesionālā žargona, un citēju literārā konsultāciju. Nu, teiksim, dzeja ir govs. Un visa tā konsultēšana un padomu došana ir tāda kā mākslīgā apsēklošana. Bet īstai dzejai, tā kā brūnaļai, zīmaļai, otai, ir jātiek no dzīva zemes spēka apaugļotai. Nu, es saprotu, ka cik man vēl ir laiks? 20 minūtes, ja? 20 minūtes, tā. Nu, un te es atkal varu teikt, ka mūsdienu lasītājs, kam saikne ar Latvijas lauku naturālo saimniecību ir pārtrūkusi, var nezināt, ka brūnaļa zīmaļa ota ir govju vārdi, kas vēsta par Latvijas kā piena kultūras zemes specifisko mentalitāti un dzīvesziņu, un šo vārdu piesaukšanas nozīme Ziedoņa literārajā konsultācijā īsti atklājas tikai sasaistē ar poēmu par pienu proti, Imantam Ziedonim dzeja, govs, pirmkārt ir dzīvs organisms. Dzīvs organisms. Mūsu cilvēka fiziskai un arī garīgai eksistencei būtiski nepieciešams organisms dzīvs. Un Ziedoņa dzejas pasaule ir kā tāda savdabīga ekosistēma, viņa dzejas tēlainība, kur nozīmīga vieta ir tieši dzīvajam, tieši dzīvām būtnēm. Piemēram, tāpat ir govs, bite, cik ziedu daudz, cik bišu maz nāc pārvērties par biti māti. Taurenis zieds, ka šī dzīvā ekosistēma. Un arī apziņas dzīvi un literāro jaunradi Imants Ziedonis skaidro kā dzīvas, cilvēciski iemiesotas apziņas. Dzīves, cilvēciski iemiesotas apziņas un esības izpausmes. Un šis atkal man citāts
iemīļots citāts, ko studenti droši vien ir dzirdējuši vismaz vienreiz. Teoretizējot par žanru un domājot par to, kur tad zini žanru literatūras teorijas grāmatās. Jo padomi laikā tas bija iestrādāts, ka piemēram pat literatūra vēsturiskam procesam, procesa raksturojumam priekšā lika ievads kritikā. Ka kritika tā kā bija pārstāvoša, nu tas, ko Paukštello dzied par literāro konsultāciju, tur divreiz gadā sunetos, lai rakstniecība paceltos. Ja? Ka tiešām nu, tā sajūta, ka žanri dzimst literatūra teorijas grāmatās, bet tomēr teorija apkopo, teorija un vēsture apkopo vispārina, teoretizē par to, kas ir tapis, nevis liek virsū kanonu, kā to darīja sociāliskais realisms. Un tātad žanra teorētis, Simans Ziedonis žanra teorētis, un īstenībā to varētu dot studentiem ļoti labu darba uzdevumu šo Imants Ziedoņa metaforisko domu pārtulkot literatūras zinātniskā terminoloģijā. Citēju Imantu Ziedoni. Miesa ir žanra apzīmējums. O, miesa, kādā žanrā tu dzīvo? Vai tu esi drāma, poēma vai romāns? Mana miesa ir dzejolis, masrīta dzejolis, bet pamazām es sāku just, ka mana miesa kļūst episkāka. Kad es pierādu un iestāstu, manas rokas žestikulē un plātās kā publicistisku dzejoļu ciklus. Mana miesa ir traģēdija un komēdija reizē. Un manas meitas ir kā trioletas un dēli kā sonetu vainagi. Un viņi mīlēs meitenes smalkas kā tercīnas un brangas kā epopejas. Es jums vēlreiz saku. Miesa nav tikai miesa. Miesa ir žanra apzīmējums. Imants Ziedonis, jā. Nu jā, tas ir no epifānijām. Protams, tas ir no epifānijām. Literatūra filozofiskās apgaismas darbu dzejnieks izvērš arī savās poētiskajās disertācijās mūžības temperaments. Tu dzīvoji dižu darbu, man tautas dziesma. Un ar zinām pašironiju pie šīm literatūra teorētiskajām refleksijām viņš atgriežas arī 90. Gados. Viņam ir tāds dzejolis ar numeroloģiski marķētu virsrakstu anno 1991. Citēju man Ziedoni. Uz ceļa satikos ķenci, tam stāstīju par dekadenci. Kaut kabatā man vienmēr vārdnīciņa skaidrojošā pie ķenča turos, tomēr kaut kā drošāk. Un īstenībā runājot par intertekstuālā, Imantam Ziedonim ir daudz literāru tēlu, piemēram, ķencis. Nu, par ķenci gan viņš Tauriņu uzbrukumā izsakās diezgan nerātni, tā diezgan, varētu teikt, pat sarkastiski, kaut gan šodien varētu ķenci interpretēt kā tādu spiltu tautas gudrības un sava ceļa gājēju pāris, varbūt, piemēru. Proti, jā, un nevienā viendzējoļa krājumā mēs atradīsim tātad šo latviešu rakstniecībā spilgto arketipisko tēlu klātbūtni, kur viņš tātad tomēr pie ķenča vēršos. Tā, nu tagad, kas ir Ziedoniskais Ziedonī, un tad es iešu atpakaļ pie Ziedoņa un Raiņa, tad jau vai dieniņ, cik daudz, kā vēl jums gribētos šodien pateikt. Jā, tur. Labi. Ziedonis apgalvo citēju. Citēju Ziedoni. Esības sajūta cilvēkā ir mākslas vispirmā jēga. Esības sajūta cilvēkā ir mākslas vispirmā jēga. Un tālāk viņš to savu domu par mākslas vispirmo jēgu vēl pastiprina ar piebildi, kas liekas ir dota mūsu katra apziņā. Tā piebilde tāda viņam citēju tālāk. Nevienas sāpes, nevieni biedi nevar atņemt man manas esības sajūtu. Nevienas sāpes, nevieni biedi man nevar atņemt manu esības sajūtu. Un laikam taču ir tieši otrādā, ka tieši sāpes un biedi mūsu esības sajūtu pastiprina.
Un tā tad Imanta Ziedonī tieši liekas, ka šī esības sajūta cilvēkā kā vienu no atbildēm uz jautājumu, kas ir ziedoniskais Ziedonī un ziedoniskie receptori mūsos, jāteic, ka tā ir viņa dzejas pasaulē iemūžinātā esības sajūta. Cilvēciskā esības sajūta, šie saudzīgie un poētiski smalkie pieskārieni. Mūsu cilvēciskās esības un arī latviskās mentalitātes visdziļākajām dzīlēm. Nu, kas tā latviskā un vispār nacionālā mentalitāte, tas ir ļoti grūti definējums. Jautājums, ka tiešām tie smalkie pieskārieni šim cilvēciskās esības un arī latviskās mentalitātes dzīlēm. Un to, ka tas tā ir, mēs redzam tad, kad Andris Bērziņš dziesmu svētku estrādē dzied svētvakaru. Ja, tad tiešām liekas, ka nu, tas jau ir, jā, ka tas ir mirklis, kurā ir mūžība pašu laiku un kur tiešām parādās šie smalkie pieskārieni esībai bez tāda emocionālā afekta, ja, ka tiešām, bet tas emocionāls afekts rodas pateicoties reakcijai lasītājā vai šī ziņā klausītājā. Un šis pieskārienu poētikas smalkums, šis pieskārības poētikas smalkums, kaut gan viņš arī, jā, Lāču pasakā, kā tur bija, zīle savai zīlē saka, vai kas tur saka, mīļā jaukā, bet kad Lācis Lācim patīk, tad viņš gaštam pļauku. Nu, kad teiksim, nu, ir jau arī tās Lāču valodas, bet runājot par dvēseli, par tādu smalku materiju kā dvēseli, tātad, ja man Ziedonis atceraties, viņam dzejoļu krājumā ir viegli. Un tas bija viens no tādiem visgrūtākiem pārējais laikiem, 93. Gadsie, ka likās, ka trakākie vairs nevar būt. Gribas pieskarties viegli un maigi, nesaki man, ka grūti laiki, pieskaries lēnītēm, klusi klusītiņām, pasaulē apstāsies brīdi pa brītiņam, pasaulē patīk, ka viegli iet, pieliec man, pieliec roku mazliet. Atcerieties, man tam Ziedonim arī bija tāda apcervis galvenais no patikšanas. Un tas arī tā labi rezonā ar literārām konsultācijām. Nu, patīk. Nu, ja jau patīk, tad jau nebūs nekas labs, vai ne? Jo vajag tomēr tā, nu, ka, ja patīk tas dzejnieks vai dzejos, vai ceviča patīk tas kritiskais raksts, tā jau nebūs īsts, jā. Vajag tā tomēr, lai nepatīk, lai ir kur piesieties. Nu, piedošanas jau drusciņi tā kā uz beigām. Jā, un jūs būsiet pamanījuši, ka Ziedoņa dzejā atklātās esamības izpausmes, kā viņam tā esamība atklājas, tā ievizas, iemirdzas, uzliesmo, drēb, kūp, garo. Un mēģinot tuvāk ejot, iet Rainim, atpakaļ pie Raiņa. Tātad Ziedonis ir izteikti vizuāls dzejnieks, tas no lai paliek, viņam tiešām šī pasaule atklājas caur redzēšanu, bet līdzās šim redzesgleznām, ļoti spēcīgām redzesgleznām, un kādu vakaru es skatos Rīga, tik zila skumja raud, tik sievišķīga Rīga, viņam sievišķīga, vai arī dzen, nu, kas tā kā saskan ar to motīvu Tauriņu uzbrukums, ja tas ir tāds, nu, mūsu klasikas kultūras tādu vērtību uzbrukums, tad tajā dzejoļu krājumā viegli viņam ir šis dzejolis bez virsraksta, kur parādās Imantam Ziedonim raksturīgā dažkārt viņš nebaidās arī no tādas ziņģes poētikas, ziņģes estētikas. Dievs dod man zilu lakatiņu, ar kuru acis aiziet ciet. Ar vaļā acīm un bez viņa es tālāk nezinu, kur iet. Nāk vienmēr kāda skumja ziņa un kādu skumju dziesmu dzied. Dievs dod man zilu lakatiņu, ar kuru acis aiziet ciet. Tas būtu to tā redzēšana. Bet īstenībā tātad Imantam Ziedonim ir iesaistīti arī citi maņu orgāni, kad viņš to savu dvēseles sāpju jūtu, cilvēkiskās esības sajūtu paužu. Gan redze, gan dzirde, gan oža. Un tad mēs nonāksim drīz atpakaļ pie Raiņa. Kāds tevi smagi velk atpakaļ, kad tu gribi mākoņos kāpt. Un dzeguze zvana un dzeni skaļ, tas tevi ir jāizsāp. Vai arī dzeni.
un stāvu es uz zaļās pasaules un raudādams šo zaļo zemjostu. Bet Imantam Ziedonim ir tik skaists, mēs varbūt pēc tam varam nolasīt dzejolis par osi. Veltim dzejolis koka mosim, ka tad, kad visi smako trako, ka osis neizplaukst, un tas gan ir viens riktīgs koks, kas neļaujas tādām pavasarīgām ātrām provokācijām, viņš tāds stabilitātes sajūt, jā. Vai arī, zem, runājot par šo cilvēciskās esības sajūtu ar visiem maņu orgāniem, man dvēsle kūp un strādā te tik smagā vielā. Man dvēsle kūp un strādā te tik smagā vielā. Nāc palīdzi man saule lielā, man dvēsle kūp un strādā te tik smagā vielā. Un te nu mēs nonākam atkal pie Raina, jo, kā jūs zinat, Rainim dvēsle ir viens no Raina dzejas poetismiem. Nevis dvēsele, bet dvēsle. Kā redzams trešajā citātā Ziedoņa dzejai būtiskā priekšmetiskās pasaules redzamība, ir kāpināta sasaistē ar Raina dzejai raksturīgo poetismu dvēsle. To transformējot vizuāli tveramā tēlā dvēsle kūp. Nu, un tajā pirmā dzejoļa krājumā par dzeju un kartupeļiem garo tev uz galda šķīvī kartupeļas silts. Dzejnieku vai nav neauglīgi tavs sapšu smilts. Tā izgarošana, tā tas gars un garainis, kas veicina vārīšanos. Jā. Labi, bez tā ir jāiztiek. Nē, bet bez tā nevar iztikt. Nav tik traki. Tad varbūt mēs varam noskatīt. Tātad pastāv uzskats, ka īstais filozofiskais dzejnieks Imants Ziedonis sāks ar dzejoļu krājumu sieviešu sevī. Tomēr jāsaka, ka savā pasaules izjūtā un savā tēlu sistēmā, smalki izsakoties varētu teikt savā mentālajā topogrāfijā, un vērtību sistēmā tāpatīgais Ziedonis sevi piesaka, ja var pirmo dzejoļu krājumu uz zemes un sapņu smilts 1961. Gads ievad dzejoli ar virsrakstu par dzeju un kartupeļiem. Es to ātri nolasīšu. Tad, kad smaržo tavā dzejā abezziedu sniegs, ļaudis valgās, melnās vagās kartupeļus liek. Čalo liedaks tavos pantos debes svei dzied, pieticīgi ceļa malā kartupeļus zied. Raisās lapas un tu raksti, dvēsele tev smok, citi drēgnā rudens lietū kartupeļus rok. Garo tev uz galda šķīvī kartupeļus silts, dzejnieku vai nav neauglīga tava sapņu smilts. Un Ziedoņa dzejā viens no tiem caurīju motīviem, pavadu motīviem, viņa kā dzejnieka esības attaisnojums. Vai tomēr nav kaut kāda liederīga latviskas darbošanās jēga, kur viņš būtu varējis vairāk, un ka viņš to dzejnieka, to neredzamo apziņas darbu, nu, pietuvina, salīdzina kā līdzvērtīgu un pat vēl apšauba, ja, ka varbūt, ka vērtīgāki tieks tur ceļmalā tagad tos kartupeļus stāda pat bez tehnikas. Jā, un to dzejolis citēja pilnībā, lai ilustrētu domu, ka Ziedoņa dzejā reiz ienākuši tēli un motīvi ir uz palikšanu, un kā caurīju motīvi vai vadmotīvi, dažādos kontekstos un semantiskās ievirzēs atzimst no krājuma krājumā. Kā redzams, šī viena vienīgā dzejoļa poetiskajā struktūrā, ko es tikko citēju, iejaužas Ziedoņa tālākai dzejai būtiskie signāli vārdi. Zieds, ziedēšana, debes, ceļš, dvēsle, vējš, galds, dzeja, dzejnieks, sapnis, arklis, gars, garošana un citādi pieticīgais kartupeļus. Un tā kā ir kartupeļus tādāmais laiks, un Imants Ziedoņa vienā no
Rakstu krājumiem, starp citu, kur var atrast ļoti labu informāciju un iedvesmu, lai rakstītu par Imantu Ziedoni, tas ir viņa paša rakstītie priekšvārdi viņa rakstu 13 sējumiem. Tas ir tik fantastisks paškomentārs, ja? Nu, jā. Jā, un tur arī viņš stāsta, kā jau vienmēr piefantazējot par dzejas motīvu. Viņa dairadēja, ka viņa tēvs bija tā kā drusku tā kā bohēmietis, kā arī kārtīgam cilvēkam jābūt drusku bohēmietim. Un, ja jūs atceraties to Noras Ikstenes nenoteiktā bīta, tur var redzēt, kur ir alus krūze un akardions un dziedāšana pie galda. Un, ka Imanta Ziedoņa tēvam nekad nesot bijis kartupeļa stādāmais laiks, kad tik nestādīt kartupeļus, jo cik šausmīgs smags ir kartupeļa ārklis. Jūs vispār esat paņēmuši rokā paturējuši. Tas es nezinu, kā tie mūsu senši, mūsu vīri, kā viņi ir varējuši to kartupeļu ārklu noturēt. Ja? Un tas aršana ir arī viens no Imanta Ziedoņa dzejas vadmotīviem. Nu, un par tiem kartupeļiem. Es esmu kartupeļa ziedis. Viena no Imanta Ziedoņa vārsmām. Cita, es nenosaukšu zeļo krājumus, tas prasīs laiku. Kartupeļa zieda un bumbuļi apakšā nekad savus ziedus noredzējuši. Bumbuļi apakšā nekad savus ziedus noredzējuši. Nu, vai nav traģiski neredzēt, un vienalga būtu neredzēt ziedus. Vai kartupeļa zieds ir manas mākslas neaizmirstule. Un tad tur tēvs ar to zirgu un ārku liet pa puķu drūvu, un kartupeļs ir manas mākslas neaizmirstule. Vai atkal citā, cik tīra kartupeļu garša, bez speciām, bez majonēzēm. Pat tiešām ļoti tīra. Vai atkal... Kaut kas ir kartupelī no asnu baltā ceļa, kas varēja to gaidīt no kāda kartupeļa. Tie ir dažādos krājumos. Vai arī, dzen, no šī dzējoļa krājuma. Jā, dzējols ir visrakstu zemnieks. Dieviņš laimi dala, deg debesmala, un man vēl kartupeļi jāpaglāb no sala. Jā. Ziedoni iedvesmo lauku, dzīves stihija un bērnības pasaules sirreālisms. Un kā viņš pats ir izteicies pretstatā Ojāram Vācietim, viņš gan nesaka pretstatā Ojāram Vācietim, bet mēs to varam secināt, ka pretstatā, jo Ojārs Vācietis bija Rīgas dzēnieks. Imants Ziedonis ir izteicies, ka viņš nav pilsētas cilvēks. Laika biedru Ojāra vāciešu dzējā līdzīgi Čakam, Rīga ir iedvesmas pilsēta, un arī Vizma Belševica pilsētā jūtas gluži organiski, un vecrīgas motīvu, tātad viņa liek, kā jūs zinat, gadu gredzenos, viņas gadu gredzena protesta vārsmās, tikām Imants Ziedonis nopietnās attiecībās ar pilsētu neielaižas un ir stipri rezervēts citē Imantu Ziedoni. Rīgas stihija mani neinteresē. Pat filozofiski pilsēta cilvēces attīstībā ir liela liktenīga kļūda, kuru var izlīdzināt varbūt tūkstošu gados. Liela daļa cilvēku sabēguši pilsētā eksistenciālu un neveiksmju dzīti. Un redziet, atkal mēs nevaram Ziedonim pārmest kādu vietprātīgu, jo viņš nesaka ārā no Rīgas visu uz laukiem stādīt kartupeļus, ja? Bet viņš pasaka, ka tā varbūt ir tūkstošu gados labojuma kļūda, un varbūt, ka mēs arī tūkstošu gados to kļūdu izlabosim. Un citējuši tad vēl Imants Ziedoni, kur arī šis psiholoģiskais diskomforts parādās viņa dzejā, ne tikai publicistikā viņš to deklarējis, bet arī dzejā. Nu, mēs nonāksim atpakaļ pie Rāņa. Jā, 10 minūtes mēs ātri nonāksim atpakaļ pie Rāņa. Tā. Citēju Ziedoni, un pilsēta ir milzu akmens čupa no laukiem novākta, lai tur var art. Kliedz mašīnas kā aizcietētas dāmas, tam benzīns cauri iet kā milzīgs klīsters. Nu, nekā poetiska. To jums citēju, nekā vairs negribas nerakstīt dzejas, ne nomirušo Rīgas gaisost. Un tad vēl, ak piepērt pilnu Daugavu ar miltiem, tā, lai no Rīgas visi skrien uz tiltiem un grābj. O, Daugavā vēl raugu sviest, lai rūkst, ko jūrai aizrīties.
Tātad Ivans Ziedonis nav pilsētas cienīgs. Atgriežoties pie Rāņa un Ziedoņa, jāatzīst, ka viņi var tikt raksturoti arī kā diametrāli pretēji mužības temperamenta dzēnieki. Diezgan uzskatāmi tas parādās Ziedonim tuvās zemes, arkla un arāja metaforās, arī sāpju, gribas, vientulības un citos motīvos. Tātad gan Rāņa, gan Ziedoņa dzejā tie ir aktīvi klātesoši motīvi. Proti, nē, ara, arkla, arāja metaforās, ne, bet sāpju, gribas, vientulības. Tie ir sāpju, gribas un vientulības motīvi. Ir kā Rāņa, tā Ziedoņa dzejē klātesoši. Ziedonis savā dzejā, dzejas laukā, līdzīgi kā zemnieks, atkal Ziedoņa vārsma, arājs daudz vairāk zemi zina nekā ar. Arājs daudz vairāk zemi zina nekā ar. Savukārt Rainis reizēm, tā teikt, kā īstens proletariātes dzejnieks šķiet, zemi vairāk ar nekā zina. Nu, varbūt tā ir man grēcīga doma tobrīd bijusi, bet tā man ir tobrīd licies. Par diezgan būtisku abu dzejnieku citādību varam runāt arī Raiņa dzejas cilvēka koncepcijas sakarā, jo Raiņa liriskais es pamatā ir cilvēciski atsvešināts kalnākāpējs. Tu kļūsi vientulīgāks gacais, gada no tevis atšķirsies no drauga draugs. Un Raiņa liriskajam es tātad leja ir bedre. Leja ir bedre. Un šī ziedoniskā augšup, lejup, augšup dzīvot vajadzība un dzīvot varēšana. Rainim ir sveša. Tobrīd tā es esmu nodomājis. Arī Rainis jautā, vai pašās sāpēs ir tā būtība. Un te mēs varētu citēt par to sāpju vāti, ko Rainis to savu sāpju vāti. Jā, kā tad tur Rainim ir tik sāpes jutu kā no dziļas vāc, ko sāpes grib, ko pasaule, ko dziņa. Viss svaidot mainās, visās sāpes rit, vai pašās sāpēs ir tā būtība, sāpju vāti, berzu līdz pat nāvē, līdz acis melnas, metās lūpas zilas, tā lielā sāpju jūra. Tātad liekas, ka Rainis ir gatavs tai sāpju jūrā savu lasītāju vai noslīcināt. Bet Imantam Ziedonim pieskaries vieglītēm, klusi, klusītiņām. Un tātad Ziedoņa eksistences sāpju poētika, eksistences sāpe, šī lielā sāpju jūra, šī eksistences sāpe. Un Ziedonim tātad šī eksistences sāpe darbojas tādu poētiski smalku pieskārienu veidā, bet dziļi sāpošu pieskārienu veidā. Rainis ir gribas apoloģēts. Mēs esam lieli tik, cik mūsu griba un Rainim vajag kalnā un augšup, un arī tā ir ļoti cienījama, liriskais un cilvēciskā īpašība. Bet Ziedonis drīzāk ir gribas filozofs, kam tuva arī negribēšanas, nejaušā, nejaušības, lūksnas, lūkšanas un citi, varētu teikt, gribas pretmetu motīvi. Gribas pretmetu motīvi, tie tādi gribas pretmetu motīvi un tā negribēšana, jā, ka ja Rainis ir gribas apoloģēts, tad tomēr Ziedonis ir gribas filozofs, un filozofija ir vairāk nekā apoloģija. Un tā dzeniekam līdz pat mūža nogalē, kā citējama vērtība, prātā stāv viņa vecās mātes reiz bērnībā teiktais. Viņa vecās mātes reiz bērnībā teiktais man ļoti patīk. Viņa vecās mātes reiz bērnībā teiktais, es pašu velu noskrietu. Ja vien tik es gribētu, bet man negribas. Un tas, man liekas, viens no vērtīgākajiem Māras Zālītes grāmatas par Ziedoni, nenoteikti, kā to sauc? Kaut kur jau te ir, jā. Māras Zālīte, nu kāds ir atkārtojot, man lai nav jāmeklē, kā? Ikstenē, nē, bet šitas ir no Zālītes. Sarunas kafejnīcā kāds bija tas virsraksts, un to mēs varam konstatēt pēc tam, ja? Ka pat tiešām, es pašu vēlu noskatīt, ja vienu gribētu, bet negribas, ja? Un tā gribēšana nav Ziedonim obligāta, un viņš to savu... Tātad,
Domājot par Rainskā proporcijām un izpausmēm, tā tad sevī Ziedonis raksta, un tajā ir no Raiņa kaut kas klāt, viens piliens, pārējais viss ne no Raiņa. Šī Rainskā spēka piliens Rainī un Ziedonī pašā var tik raksturots kā trīs cilvēciskai esībai un arī vārda mākslai būtisku elementu kopums. Tas ir etniskā, nacionālā, sociālā un dziļi personiskā cieši nesaraujami saistīts savijums, kas patiesībā ir reti, ne katrā tekstošanā sastopama parādība. Tikai izcili talantīgu autoru darbos, tātad tā ir tā etniskā, nacionālā, sociālā, nu sociālā tas varētu būt arī vispār cilvēciskā, ne tikai etniskā un nacionālā, un arī dziļi personiskā savijums. Un tā tad, jā, tas būtu tas Rainiskais Ziedonī. Un paldies par uzmanību. Jā, nu jūs zināt, ka ir tā klāva, tā persona vārdu vārdnīca. Nu, latviešu persona vārdu vārdnīca, jūs zināt, ka ir tāda vārdnīca. Nevis klāva, bet tas ir tā Gunāra Treimaņa, man liekas, persona vārdnīca. Un tur visi vārdi ir tā kā, tā etimoloģija ir skaidrota. Bet tā spīdola, nu man liekas, ka tas jau Rainim tomēr ir paņemts no tās spīdalas, kas tomēr, vai ne... Spīdola. Nu jā, nu fonētiski tas vārds varbūt nemaz arī nav tik vilinošs, tāds spīdola. Man kaut liekas, ka tieši ir. Ka ir, jā. Visa sākums. Ka jūs tur saklausat tā kā to olu, jā? Tur tieši kaut kas ļoti dziļš varētu būt, un tāpēc man interesē, vai kāds ir to pētījis un par to. Jā, nu ir tai Gunāra Treimaņa, tur ir visu latviešu personu vārdu, etimoloģija. Daudz maz visu, un tur to droši vien var uzzināt, bet ja man jāteic, tad es kaut kā nebiju pieslēgusies šādā aspektā tam vārdam spīdoli. Tam personu vārdam spīdoli nebiju tādā aspektā pieslēgusies, piedomājusi tādā aspektā. Paldies, paldies par uzmanību.